Mani sauc Santa, esmu divu bērnu māmiņa. Beidzot ir pavasars, tādēļ skatīšos, kā Rīgā mostas daba, bet pirms tam tikšos ar putniem. Putnošana tā ir tāda interesanta nodarba, vismaz tiem cilvēkiem, kuriem ir interese kaut ko meklēt, vērot, pētīt. Rīgas ir gan liela upe, gan daudz ezera, gan jūras piekraste, gan meži. Pāri Rīga iet tādā putnu migrācijas trase. Pavasari un rudeni pāri pilsētē lido Starķi, Dzērves, Plēsīgie putni. Tur var nekur nav jāiet, vienkārši var skatīties no augšā. No balkona izskauj, tā saucamā balkona ornitoloģija. Tu var sēdēt balkonu un skatīties, kā lido pāri pilsētē putni. No rekord mums ir atpeldējuši divi gulbi. Ir redzēt vairāk gadījumu, ka mēs zinām, ka gulbniem ir pāris. Pēc tam situācija, kad pavasari atlido viens. Ja viens uz to pusi aizlido, viens uz to viņi neatrod pēc tam viens otru. Un tad vairāk gadiem bija, kad viņi satikās, mēs redzam, ka tas numurs atlidojas. Un kā viņi tur priecājās, visu laiku sirsniņas taisa un redzēt sirsniņa taisa. Vai, cik mīļi! Nu, var redzēt, ka viņi vienkārši kaut kur viens aizlidoja ne uz to pusi, pazaudēja viens otru un satikās šeit uz vietu. Neticam. Tie kādi gredzeni izskatās. Sākas ar to, ka tur ir Latvija Rīga. Jā. Nu jā, tā mēs varētu to nolasīt no attaluma, to gredzentiņu, tādiem melniem būtu. Un tas ir tā kā putnam pase. Jā. Tu redzēt, piemēram, gulbis. Vai dieniņ! Te viņš svēr aptuveni 10-15 kg. Bet viņš tagad ir diezgan dusmīgs. Nu, uzvedās mierīgi viņš. Varat pačamdīt viņu tā draudzīgi. Kolosāls, cik viņš biesis. Redzat, mierīgs tāds. Nu, mierīgs, apbrīnojam, mierīgs. Gulbjumam 25 tūkstoši spalvu. Tik tāpēc mīgs. Tāpēc viņš pa ziemu var te ziemot, kad ir minus 20. Kāda vispār atbildība barojot putnus? Tādiem gulbjiem labākā tāda tīra baltmaize bez nekādiem piemaisījumiem. Nu, grūti to apstrādāt, teiksim tā. Pie tām nedrīkst dot, protams, nekādus čipšus, kaut kādus saļus. Nezinu, maizītes. Kas ir sarežģītākais putnu nosaukums? Nē, nu ir tādi sakat... nosaukumi, kuri it kā loģiski, un mēs saprotam no kā. Nu tad lauku cīrulis, nu es kā cīrulis, dziesma lauk, bet nu tādi nosaukumi, ka melna puskuitālā. Melna mēs zinām tādu, kuitāla ir tāds putns. Bet kāpēc sarkanas krāsas putnu nosauca melna puskuitālā? Nu, latviski tas, nu, grūti saprotams. Pie tam merkaziņā. Ja jūs būtu tur mieru uzspēlēt kādu spēli ar mani. Kurš pirmais sajauks? Cekuldukuris. Nu, kur jūs citur redzēsiet? Nu, saules putnus, kas nebēg prom uzreiz nelido, bet nu, pienāk klāt, paņem no tevis maizi. Un zoodārza, piemēram, kur ir vislielākas cilvēku masas tur atrodas? Pie pērtiķiem un pie lāčiem. Pērtiķiem skaits, visi grib atrast līdzības, bet pie lāčiem, tāpēc, ka lāčus, nu tā nedrīkst teikt, bet lāčus pievaro. Cilvēki nāk uz gulbiem, bet reāli dabu maize vēl kāds 10 citas putnu sugas, kas tur atrodas. Rīga tā ir jau tradīcija un nu, vairāk nekā 20 gadus, jo gulbi ne visu laiku neņēma maizi. Kāpēc tas ir mainījies? Gulbiem bija tāda situācija, ka viņi pie mums neziemoja. Nu, tad gulbi ļoti liela skaita mīra vienkārši. Pakāpeniski notika tā, ka gulbi sākuši ziemas laika ņemt no cilvēkiem maizi. Tas jau 90. Gados bija. Un 2000. Gados parādījās jau tādi gulbi, kuri nu, faktiski visa gada garuma jau nebaidies no cilvēkiem. Rīgā, ja mēs salīdzinām ar citām vietām, Rīgā gandrīz visi gulbi ir droši. Tātad gandrīz visus var pievarot. Bet citas vietas, ja mēs aizbrauksim aizpilsētas kaut kur Kaņierē ezers, Engures ezers, tikko gulbi tur redz cilvēks, viņi pelt prom. Mums kā iesācējam internetā vai aplikācija veidā, kas šobrīd ir vienkārši viskaut kur internetā... pieejams. Šobrīd ļoti populāra lapa dabas dati. Tur ir kurš cilvēks, kas ir vēro putnus, kas kaut ko nofotografējas, viņš var ielikt savu novērojumu tur iekšā. Un es pēc viņam patiks, ja viņš nevar pats notiek, kas tas putns, jebkuru dzīvnieku.
Putnu vērošanas tornis atrodas Daugavas promenādes galā. Ķengaragā Daugavas krastmalē ir neticami sakārtot vieta, kur pavasarī noteikti jāķer pirmā saule. Tas ir tā kā putnus, debesis, ūdeni, cilvēkus. Vienkārši skrienot cilvēku visu laiku stāt foršāki. Kā tu nokļuvi līdz šeienai, jo es šeit esmu pirmoreiz? Skriešas. Kā es šodien, kad promenāju ir uzcelta? Kad viņi ir uzcelta, tu zini? Es neatceros. Tu biji mazs, ka visi? Jā, tik sen jau viņi ir. Un kā promenāda vakaros, te ir romantiski ar meiteni atnāk pastājāt? Diezgan, jā. Te suņiem draudzīga vieta, vai ne? Jā, jā. Daudz meitenes iet garām un skatās. Es izbaudu darbu šeit. Paldies, ka skatāties mūsu raidījumu un nojojiet pēc mūsu ieteikumiem. Ļoti хорошо. Ja уже хожу четвёртый месяц. И очень хорошо. Vai katru dienu iestājāt? Ну, почти каждое утро. Сегодня тут такой залог. А так, каждое утро. Katru dienu vajag nojot un jums veselību uzlabosies. Es ar kājām nāc. No centra? Jā. Cik ilgi jānāk? Tu tā neskatījos, kaut kur minūtes 40. Promenādē var staigāt, vērot māju dzīvniekus un putnus. Bet kādēļ bērniem nepieciešams kontakts ar dzīvniekiem? Uzzināsim tepat Lielrīgā pie Inču kalna esošajā jauno jātnieku skolā. Tas ir Kristof, Kresrobins, viņi sāk sakot Krikisis. Vieglāk izrunāt. Apskaties, tagad tev kriksim ājienā. Un arī mācīt lietas kā iekšā. Svarīgi ir viņus tā kā sapazīstināt, lai kas jā, ar ko. Tad jau viņš vismaz zina, kas tas tāds ir, kas viņu tur apkārt staigā, kas uz viņu skatās, kas viņu bužina, kas viņam augšā tur kratās un iemās. Tagad sēžam taisni. Pie datora mēs nesēžam, mēs sēžam zirgām mugurā, taisnu muguru, jā? Vai poni ir tie pirmie, ar kuriem sāk savu jāšanas mākslu? Apgūt. Šitādi maziņiem, jā. Jo tie ir, nu, viņa auguma taisni, tas zirdziņš, un tad to arī vieglāk ir tikt galā viņam. Tā kā jums, piemēram, būtu kājas pa zemi jūktas, jums nedarētu. Bet viņš var man panest? Viņš var panest. Tas būtu tā kā cūku, jā. Nu, gandrīz var. Kāpēc bērniem ir būtiski saskarsmi ar zirgiem? Ir kāds dzīvnieks, par ko tev rūpēties, un saprot, ka zirgam jābūt tīram ir. Dzīvniekam arī sāp, tāpat kā viņam kaut kas sāp, jo tu izdari pāri. Atbrauc sestdienās, svētdienās, grib bērnus atvedt, vienkārši to zirgu pavarot. Nu, iemācīt to burkānu iedot, papaijāt to zirdziņu un maizīt iedot. Tas jau uzreiz par to, ka tu atbrauc zirgu pavarot, tev maksu neprasīs. Nu, ko māja grib pamēģināt arī ātrāk? Pamēģinām ātrāk. Jā, palikšosim. Jā. Es tevi te... Es biksēm turēšu, lai tev nav bailes jākās, un Kriksis skries mums uz rīt, ja? Nu, skrienat. Es pastāvēšu, paskatīšos. Un tu stingrā rokām turies. Tagad būs katru sestdienu jālūt. Tu būs jāatniec? Jā. Ja patikās, ja? Tu sevišķi skriešu, vai ne? Kā gribi? Jā, bišķi. Labi, vienā klīti. Dabā. Tiksīt! Uzliec cukuriņu tagad viņam. Negribu. Mēs abas divas kopā dosim. Tev tās bailītes ir jāpārvar. Iztaisno savu sauviņu. Pirkstiņu šitā stingri kopā. Iztaisno šitā sauviņu. Bet pirkstiņu stingri kopā. Nebaidies. O, redzi? O, redzi kā. Tu nedrīkst šitā dot. Jā, tā nevar. Tā viņš paņems pirkstiņu stāvu. O? Nu, redz? Nu, iekoda? Nu, redz? Ja pareiz dot, tad neiekoda.
tas tik sometimes. Es dzirdu tevi, tev arī tā ir, jā. Tas tik sometimes. Saprotu tevi, rūdzu. Apmierināta. Īstais vārds viņam ir gan Giro Deva, bet nu... Tomēr viņš tādi... ir kaut kāds Brats. Spāns vai Itāls. Es viņu kaut kā pasaukt īpaši varu. Nu jā, vienkārši, nu tā kā zīme viņam nāk līdzi. Krenc, krenc, krenc. Liecies uz leju un mēģina aizsniegt savu pirkstu. Var. Nevar. Var. Tāpēc es pie ceigales klāt. Var. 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 Visu cellītu var nodzīt mierīgi. Jājot ar zirgu. Jājot ar zirgu, jā. Džekijam ir alus vēders. Ja viņi dzer un mīl alu, tad... Tad droši uz zirgiem un nodzīsim. Pleciāt pakaļ. Un nē. Nekas, viens, divi, viens, divi. Aiziet, aiziet, nojuka ķerakalu. Ķerakalu, viens, divi. Vo! Ļoti labi, Santa Malacis. Reiterapija. Zirgam ir tas siltums, ja tu pabāzi roku, tagad te apakšā zem segliem. Jā, ļoti silts, siltums, ja. Ļoti silts. Tad vat, bez tiem segliem jājot, zirgs izdala to siltumu, kas iet uz taviem muskuļiem. Jā. Un otrs ir tagad, kad tu staigā soļos, tu jūti, kā viņš tevi kustina. Mm-hmm. Bez segliem viņš tevi izkustina vēl vairāk. Jā, pavisam. Un tas ir tas, kas vat, bērniem ir vajadzīgs, kam, lai to mugurkaulu viņiem pakustinātu. Un ietrenētu. Tagad, kad es jau māku, vai es varu jau te pārlikt? Es ļoti gribu pārlikt. Nē. Vai katrai sevis cienošai sievišķīgai sievietei, nu, ja ne reizi gadā, tad vismaz reizi mūžā ir kailā jāaizjāja ar zirgu? Tas ir kā pati vēlās. Nu, es, piemēram, nejātri. Bet es kā Dona beižu. Jāiet cauri kailai uz zirga. Mēs varam uztaisīt tādu, kura vēlās ļoti droši. Tā kā esmu divu bērnu māmiņa, pa pliko šoreiz noteikti nejāšu. Toties zirgs manā blociņā gan tiks atzīmēts kā lielisks pretstress un pretcelulīta līdzeklis, bet Inčukalns kā kolosāla vieta, kur to visu baudīt. Ja garažā vai pie rokas neatrodas kāds zirgs, var doties pastaigā. Es gribu redzēt, kā Rīga mainās, izejot pusstundu pārgājienā no Rīgas centra, teju līdz pašam Krastmales molam. Staigāšu ar arhitektu Zigmāru Jauju, lai viņš man parāda, ko Rīgā var jaunu klāt rīdzinieks. Te piemēram, mēs redzam kaut kādas baigās centra ēkas, viņas ir celuši bagāti. Īpašnieki sev piesaistījuši arī tā laika labākos, nu, varbūt arī dārgākos arhitektus. Ja mēs iesim tālāk, šajā redzēsim, kā viss sāk lēnām mainīties. Tad pārējais pāris Čaka ielai, es jau ieeju tādā nedaudz citā pasaulē. Vairāk arī šī Jugend stils tur sāk parādīties, kas tajā laikā arī bija tāds jauns stils. Kuru ne visi gribēja. Liels mīnus ir durvju kods, jo tāpēc telpas daudzām mājām ir vienkārši burvīgas. Dažreiz, ja es eju ar fotoaparātu, es skatos, ka durvis kaut kur nav aizvērušās, tad es ieslīdu iekšā, safotografēju un tad ielieku tādā blogā. Un tad... Tev ir savs bloks? Nu, tas ir tā kā bloks, viņš sazās paslēptā Rīga Facebookā. Šitajā mājā Ģetrūtas ielā 91. Ir ļoti instanta kāpuma tā, bet es nezinu, vai mēs viņā tiksim iekšā. Tiešām, ka netiksim. Pagaidi. Pagaidi. Vienmēr var redzēt. Tur ir viena kāpuma telpa, un viņai it kā aiz sienas ir vēl viena tāda pati. Un tā kā atrodies tādā dīvainā situācijā, ka tev ir tāds tā kā viens attēls un reālais spoguļa attēls vienkārši aiz sienas. Tāds, nu, o.
Nu jā, šitene esam cik. Magic fingers. Te mums ir viena kārtņa telpa, un te ir loks, un ir otra kārtņa telpa. Un tā sajūta ir tāda, ka tas būtu spogulis, bet... Bet tas nav spogulis. Tā kā pie tādas aizspogulīs atrastos. 100 gadi tām, vairāk pat 120 gadi tām flīzēm, jā. Nu, tādā sešstūrīgā formā. Un šeit arī ir padomlaika arhitektūra, bet arī savā ziņā viņi kaut kā ierakstās šitajā vidē. Mazā franču salona frizētava. Tur taisa franču frizēs. Jā. Tas ir taisnais no Francijas tieši. Jā. Tur ir necila ieeja uz Ģetrūts ielas teātri, kas ir pagalmā. Jocīgi, ka nav nekādas, nu, izkārtas. Re, kur ir. Bet tas savā ziņā to vienkāršību arī raksturo viens no manām mīļākajām flīzēm visā Rīgā. Nu, viņām ir tāds raksts, kas nav tik ļoti raksturīgs, viņš nav tik geometrisks, bet tāds brīvāks un ļoti foši kārtojas. Jā, te, nu, te jau ir tāds klasiskas šitāds ainīs. Kas tam ar tik tu domākāt? Tās pļāvņikas normāļņi domāk. O! Konieši! Tam lūdzu? Tam... Vārti uz maskačku. Vakaros, manuprāt, bīstams tunelis, bet nu, tā, pa dienu man nekas tādā nav gadījies. Viņam ir tāda slikta slava, it kā vismaz tāda lokālā sliktā slava, ka viņš saucās Razģivalka. Te nav vairs tā centra, tas varenums, kas tiek demonstrēts. Te vairs nav tik izsmalcināts, detaļu pārbugāts mājas. Kaut kāds Jūlgēns stila noskaņas, bet tajā pašā laikā augšā tajos frontonos, tajās izbūvītēs, ir kaut kas no klasiskām formām vēl ievīts iekšā. Man šitā māja ļoti patīk, ka kaut kā viņa tajā laikā varētu arī būt novērtēt kā nepārāk veiksmīgs arhitektūras piemērs. Visu laiku bija tā parādes fasāža Rīga, bet tad, kad visi jau pie tā ir pieraduši, tad meklē kaut ko jaunu. Un tāpēc lintējos pagalvumos iekšā, jo tur tiešām. Varbūt turistam parastajiem ar fasādēm viņš pirmo reizi atbrauks pilnīgi pietiek. Jā, jā, jā. Tā ir jauns veids, kā iepazīt savu pilsētu. Jā, jā. Pilsētas nomalis ir tādu sēkļu, bet viņa īstenībā ir ļoti sena. Viņa arī vairāk kā 100 gadus tajai mājai. Mums ir tāda tradīcija. Mēs ar ģimeni arī izbraucam brīvdienās un apskatām kādu rajonu. Tad šī Jersikas iela ir viena no tām ielām, kur mēs atgriežamies vairāk. Nā, jā. Vienmēr daudz un garām mēs jau paskaties. Šī ir ļoti skaista. Viņa ir 1882. Gadā. Celta, un viņai ir saglabājušās visas oriģinālā fasādes apdare. Ну какая тут уже архитектура, тут барахло осталось, кто богатый, тот свои там в основном обновляется. Я была и в центре, и тут, и везде у меня хорошо. Šitien jau vairs nevar pateikt. Šitien ir kaut kas tāds, drīzāk tāds eklektisms, kaut kas no klasicisma arhitektūras, tādiem klasiskākiem elementiem, kā tur tie visi kapiteļi, pilastri un atlanti, kas balsta to pārkari. Jūgens stilā to neatradīs šādā izpildījumā. Izstās tā kā filmā Big Lebowski. Kā cilvēki apkārtēji reaģē par to, ka jums ir nevis... Donas visu rajonu vīt. Tas ir kaut kāds īpašs šai populārs dzīves. Nu da. A tad namo visi berūt. Papa, mama jēsts, visi berūt un jīk, visi hodēt. Iepazīstieties jaunais Maskavas ielas dzīvnieciņš. Simbols. Za dītēj strašna, čest. Люди те же, в прошлом году здесь дядька голый бегал. Да. Ну, нормально. Наши дети просто... Ну, наши дети все испугались. Не, ну, они уже видят то икдену, и та икдена уже нет. Несостав на то цепь, обрыношенность и тогда. Икден с рутиной. Тут ietektu... cilvēkiem doties vispār iepazīt Rīgu no otras puses? Es iesaku vienkārši pasteigāties un tiešām pārsteigt sevi, ka tad, kad tu eji pa to Ģetrūts ielu un tu jūti, ka tā vide mainās, varbūt tieši tur arī tas
tā sauc, ka tev mainās, ka tu redzi tās izmaiņas. Kā brauksi mājās? Nē, es jau braukšu ar tramvaju, jo man centrā ir darbs. jā, es esmu jāpaņem atstāt tās lietas. Jā, labi. Mana mīļa labā, mani varbu citi aizstās, tevi neaizstās neviens. Tevi neaizstās neviens.